Šis ir izcilā Aina Vista Vilhelma Purvīša gads. Viņa 150. Jubilejai veltītā izstāde Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā pulcēja tūkstošus. Dzimtajās mājās Zaubes puses vecjaužos ar fonda viegli rīkotajām talkām sākusies Purvīša muzeja un radošā centra ierīkošana. Jau šobrīd tur visu diennakti skatāma brīvdabas izstāde septiņi gudrie. Tie ir septiņi cilvēki, kas ietekmēja glasnotāju lēmumus un izvēli. Viens no šiem cilvēkiem ir Purvīša adoptētā meita Mariona Vitans. Un fonda viegli pārstāvjiem neticamā veidā izdevās Marionu atrast un satikt. Amerikā, dažus mēnešus pirms viņas došanās mūžībā. Bija kaut kad janvāra vidū, man šķiet, viena no mūsu misionārēm teica, klausieties, es atradu, ka Vilhelma Purvīša audžumeita nav nomirusi. Tas nozīmē, ka viņa ir dzīva. Un man ir tāda metoda, kā es meklēju cilvēkus Amerikā, es zvanu uz tās pilsētas draudzi latviešu. Es atrodu Kuglā, Kolumbus pilsēta, latviešu draudzi, un sams, halo, Žanet Grende, es meklēju Marionu Vitans. Ā, viņa saka, nu viņa tur ir Kolumbus pilsētas veco ļaužu pansionātā. Ok. Es atceros, tā nedēļa bija ir Covid pasaulē, jā. Vispār tu nesaproti, kā aizbraukt. Mēs nopirkām biļetes uz Kolumbus pilsētu, Ohaio štatā. Izgājām visus testus, jo taču bija visi testi braukšanai. Un devāmies nezināmajām, mēs nezinājām, kā viņi mūs uzņems un kāds viss tur būs. Un pavadījām brīnišķīgu nedēļu ar Marionu Vitans un izrunājāmies. No sākuma bija ļoti piesardzīga. Nu, no Rīgas? Tiešām? Kāds var būt? Kur jūs te gadījāties? Kāpēc? Tad Marionai 100 gadu. Un tā solīt pa solītim, mēs jau trešajā runāšanas reizē viņi man paņēma man roku un teica, Džanet, mans tēts ir ļoti, ļoti labs cilvēks. Uztaisiet viņam tādu muzeju, kur var redzēt, cik viņš ir labs cilvēks. I love my es mīlu savu valsti. Pasaka to latviski. Es nezinu. Vai tev patika būt kopā ar savu tēti, kad viņš gleznoja? Pastāsti to mums. Man bija ļoti jauks laiks Latvijā. Es tiešām man ļoti labi, es varu ļoti labi pazīst. Un man daudz draudzenes bija. Es biju very happy. Tā metoda, kā mēs sarunājāmies, tad viņi runā vācu, angļu un latviešu valodā. Latviešu valodu viņi sen nebija runājusi, bet mēs tagad tādās vairākās kārtās mēs rādījām viņai fotogrāfijas. Viņi no tām fotogrāfijām stāstīja, ā, te mana omīte, te mana mamma, te tētis, te mēs esam tur un šiten. Un otrs, es rakstīju tādus jautājumus latviešu valodā uz tādām papīriem, un tad viņi atbildē latviski. Nu, tā kā kādā valodā tu ar viņu komunicē, tādā arī, tādā, nu, tas ir neticami, ka var saņemt no audžu meitas rokām atbalstu dariet. Ja dariet, un tas ir ļoti liela vērtība mums pašiem mūsu komandai, kad mēs pieskārāmies Purvīti cauri laikam pie viņa audžu meitas. Kur tu satiki savu vīru? Kā kaut ko tik senu varu atcerēties? Es nezinu. Viņi satikās te Ohaio. Viņš bija latvietis, latviešu sabiedrībā. Kur jūs dabūjāt visu šīs bildes? Kur? Tās ir no tavām lietām, skapi.
Ak, jūs uzņājāt pa manu dzīvokli? Parādiet. Es izskatos labāk nekā viņš. Bet viņš bija ļoti izskatīgs. Mēs dzīvojam Rīgā pretī muzejam. Tas bija dzīvoklis. Mums bija māja Jelgavā. Bet tur mēs dzīvojām pie radiem. Kā sauc tavu māsu? Rūta. Rūta? Viņa ir vecāka vai jaunāka par tevi? 2 gadus vecāka. Viņai bija 100 gadu, kas viņu satiku. Un, nu, lai viņai viegli smiltis, viņa pirms apmēram mēneša aizgāja mūžībā. Un, viņa bija nodzīvojusi Kanādā skaistu dzīvi. Viņa realizēja tādu, varbūt, savu sapni par savu profesionālo karjeru. Viņa strādāja Ohaio universitātē, pētīja dažādus gēnu paraugus, asins paraugus un no tiem visiem stāstiem. Vienu dienu mēs bijām uzaicinājuši Marionas kolēģi, ar ko viņa kopā strādāja. Un viņi abi divi atcerējās vecos laikus, kā tas ir noticis, ļoti jautri, ļoti azartiski. Un es tā izsmējos ar viņiem līdzi. Marionai brīnišķīgi humora izjūta, viņa vienkārši spridzina. Jā, bet tas, kas vienmēr viņiem ir bijis pietrūcis, tas ir dzimtenis. Vienmēr ir pietrūkusi dzimtene. Tās lielās skumjas, jā, kā viss labi, tevi māja un darbs un viss, kas ar tevi notiek, bet tomēr, jā. Kur es esmu? Te es esmu. Jā, jā. Bet es nezinu, kas ir tie pārējie. Nezinu, kas ir šis pāris. Man vajadzētu pazīt to veco kundzi, bet es nepazīstu. Varbūt šo tu pazīsti? Tas ir mans labākais draugs. Mēs ar viņu visādas muļķīgas lietas darījām. Daudz laimes dzimšanas dienā. Paldies! Tā ir 27. februārī. Es neesmu tik veca, lai to neatcerētos. Bet gadu gan es nepateikšu. Šogad brīnišķīgas 4 kultūrtalkas, 200 talcinieki. Kas te ir izvests ārā? Nu, tonu tonām. Visa māja, nu kā jau, kad dzīvo cilvēki, ja? Nu, visas sadzīviskās lietas, ja viss, kas riņķī, varbūt vēl no iepriekšējiem kādiem saimniekiem. Un otrs, mēs esam uztaisījuši, izveidojuši izstādi 7 gudriem. Redziet, šogad atklāja Nacionālā mākslas muzejā izstādi Vilhelma Purvītim, un tur Nacionālais mākslas muzejs ir brīnišķīgi pastrādājis ar Purvīša biogrāfiju. Un tas ir skaidrs, ka taisīt tieši tādu pašu biogrāfiju vēl vienā vietā. Ja, tas būtu varbūt nu, tā neilgtspējīgi. Un mēs ilgi domājām, kā mēs varētu Purvīti parādīt no kaut kāda cita rakursa. Un tad atcerējāmies mūsu mīļo Ziedoni. Un Ziedoni satiekot cilvēkus, nu, ka jau bija pišķi parunājis, vienmēr jautājumu. Bet kādi ir jūsu 7 dzīves gudrie? Un tad, kad jūs man sākat stāstīt,
Jūs atceraties ā, Omīte, vai tur kaimiņiene, vai Raimonds Pauls, vai Vīķi Freiberga. Tad mēs par jums uzzinām gandrīz visu. Nu, ko jūs domājat, kas jums ir svarīgs, kas jums ir vērtības. Un tāpat arī mēs, izlasot 12 grāmatas dažādas par Vilhelmu Purvīti, mēs atradām no sākuma kādus 12 cilvēkus, kas varētu būt ietekmējuši Purvīšu dzīvi tādos kardinālos pagrieziena punktos, viņa uzskatus, viņa šo visu, kāds viņš bija kā cilvēks, un atlasījām no tiem septiņus. Ja? Un šie septiņi tā tad ir šī izstāde. Un izstāde septiņu gudrie ir brīvdabas izstāde, tā tad nav jumta. 24 septiņi, es iesāku nākt laikā, kad ir gaišs, ja? Nu, kad kaut ko var redzēt. Nu, es teiktu tā, kad sāksies sniegi, nu, nebūs izbraucams un būs grūti, tātad līdz sniegiem brauciet. Un tad atkal pavasarī mēs sāksim ar jaunu gaitu, atkal rīkosim kultūra talkas. Izstāde šeit būs tikmēr, kamēr mēs renovēsim muzejēku, veidosim muzeju un radošumu centru. Un tad jau gaidiet ziņas, nākamā vasarā arī būs kādi vēl notikumi, kas ir saistīti varbūt ar kādām radošām izpausmēm, jo Imants Ziedonis teica, ka nav nekā svarīgāka par jaunradību. Marijona, vai tu biji laimīga? I was very happy, but I'm not. Es biju ļoti laimīga, bet nu vairs nē. Man vairs nav nekā, ko darīt. I sit around and wait to go to sleep and I woke up. But you had nothing to do. Tev ir daudz draugu, tu daudz ceļoji. You traveled. Oh, yes. Ak, jā. You went to the lake in Canada every summer. Purvītim nebija pašam savu bērnu, un tajā laikā, manuprāt, arī mēs skatījāmies filmu par Beņāmiņu, ka nu, tu paņem tā kā no brāļiem un māsām, ja tev nav savu bērnu. Tā arī līdzīgi šeit, tad Marijona ir Purvīša sievas Karolīnas brāļa meita. Un viņu oficiāli adoptēja 1940. Gadā, bet viņi pie viņiem jau dzīvoja no 10 gadu vecuma. Marijona ir Purvīta brīnišķīgas attiecības. Viņa brauc viņam līdz plenēros un nestur lietu sargu un krāsas un pavada kādos gājienos, varbūt par Rīgas pilsētu vai kaut ko palīdz pie tādiem darbiņiem. Tas ir interesanti, ka Purvīts vienlaicīgi ir ļoti stingrs gan savos uzskatos, gan pret pasniedzējiem, gan pret skolniekiem un vienlaicīgi ļoti trausls un maigs pret savējiem. Ja, tā kā, nu, tāds pretstatu cilvēks, bet tas, ko viņš ir izdarījis Latvijas labā, tas ir vienkārši abrīnojami. Thank you for coming. Paldies, ka jūs atnācāt un iztraucējāt mani. Man bija jautri. Es lieliski pavadīju laiku. So did we. Nāciet atkal, ja es te vēl esmu. Uz nedēļas beigām mēs esam kļuvuši draudzenes. Mēs tik daudz ko pārrunājam. Un, jā, viņa vēl joprojām netic, ka tas brīnums ir noticis, ka kāds no Latvijas pie viņas ir atbraucis. Un viņa man jautā, un tad arī amerikāņu stilā. Ja tas nav komplicēti, vai mēs nevarētu sarunāt, ka manus pelnus aprok blakus tētim un mammai? Es saku, nu, manuprāt, nē, ja tā ir jūsu griba. Nu, izrunājam visu to procesu, un ar tādiem varbūt ļoti veciem cilvēkiem tur ir viegli runāt. Tas nav tā kā, vai ne, mēs jums uzprasītu, nu, kā jūs gribētu tagad, vai ne? Mēs izrunājam visu to procesu, un tad viņi saka, bet ziniet, tur Kolumbus kapos ir arī mana vīra pelni. Tos arī, tad, nu, viņi ar to vīru kopā gribētu uz to Rīgā. Boris Vitāns ir rīdzinieks. Nu, Kolumbus pilsētā dzīvo brīnišķīgi Marijonas un Boris kaimiņi, Kents un Trusi. Un viņi šobrīd rūpējās par to, lai tā tad pelnus sūtītu uz Latviju. Tur nu, kaut kāds periods, kamēr tas viss notiek. Un es biju saziņā ar Latvijas pastu, un Latvijas pasts man izstāstīja, kādā veidā tas viss process notiek, nu, gaidam sūtījumu, un mierīgi un skaisti pavadīsim Marijonu pie tēta un mammas šeit pirmajos kapos.